Izdevniecībā Dienas grāmata klajā nācis jaunākais Ingas Gailes romāns Jaukumiņš. Tas ir stāsts par Sarmu, kura nav ideāla, nekā sieviete, nekā māte. Bet viņa ir dzīva, enerģiska, reizēm arī bēdīga un izmisusi. Kā atzīst autore, romāns ir par normālu strādājošu sievieti, kura cenšas tikt galā ar sadzīvi. Sāku vienkārši rakstīt un notikumu, kur tā sieviete stāv. Viņai ir divi bērni, un tas vīrs ir aizgājis. Viņš ir aizgājis tikko no tā punkta. Es sāku rakstīt tādu situāciju, kurā, kā teiktu, kāds mans pasniedzējs, viss ir pilnīgā dirzā. Un ka jāsāk ir tieši tajā punktā, jāsāk pie zemākajā punktā. Viņa ir tāda multimāksliniece un viss kaut ko viņa dara, paralēli zīdot bērnus publiski un auklējot un mēģinot tik galā ar šķiršanās sāpēm. Tas personīgais stāsts jau arī ir tāds, ka apliecinoši, ka viņai ir tiesības uz to, ka viņai ir tiesības kļūdīties, viņai ir tiesības sāpēt, viņai ir tiesības sarīkot stand-upu par savas personīgās dzīves kolīzijām. Viņai ir tiesības runāt par to. Tur ir daudz zemsvītras piezīmju, 280 zemsvītras piezīmes, kas kaut kādā mērā ir izriet no varonas rakstura. Jo pirmkārt varona Sarma tātad stostās, viņa dažreiz tā domu plūdums tīri tehniski pārtrūkstē tā, ka viņa nevar tik ātri izteikt to savu vārdu tā kā iesprūst. Tur ir arī emocionāli izsaukumi taisa zemsvītras piezīmēs un tulkojumi. Tur ir arī skarts tāds tēmas kā, piemēram, Kristīgā baznīca un tās attieksme pret sievieti, un kā Kristīgā baznīca ir veidojusi mūsu izpratni par to, kas ir sievietes pienākums un kas ir cilvēks vispār. Un paralēli, tad iet tās viņas visas vēlmes un viņas vajadzības arī pēc pašizpausmes un pēc taisnīguma. Nu, Sarma noteikti ir feministe. Jaukumiņš ir noteikti feministe. Autore Inga Gaile noteikti ir feministe. Nu, tādā ziņā, jā, nu, tā ir noteikti feministiska grāmata. Autore uzsver, ka romāns nav ne filozofisks, ne didaktisks. Tajā ir daudz ironijas un pat humora. Dzejnieks Arvis Vigulis romānu raksturo kā grēksūdzes un fantāzijas sakausējumu, ko izceļ atklāta valoda un poētiska jauda. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.